Sveiki, man sauc Emīlija Bērga. Mana lielākā radošā iedvesma ir cilvēki un cilvēku stāsti. Ikdienas sakritības, kaut kādi nejauši mazi notikumi, jauna vide, pārmaiņas, māksla. Varbūt nevieglākais, bet foršākais šajā profesijā, es teiktu, ir dažādība, ko šī profesija piedāvā, gan cilvēku ziņā, cilvēku sadarbību ziņā, gan vides ziņā, gan tēmu ziņā, un jā, vispār dažādās pieredzes, ko šī profesija piedāvā, un grūtākais šai profesijai droši vien būtu saglabāt stabilitāti un izveidot savu rutīnu, kas katram pašam priekš sevi strādā.